Tātad šogad mēs uzsākam tādu jaunu posmu, tā saka, ar pašiem mazākajiem. Un uz beigām jau mēs pietiekam daudz tos dalībniekus, tur redzējām trasē. Es ceru, ka nākošu, kas vēl nāks klāt, taisat vairāk bērnus, lai viņus trasē. Ko lai vairāk saka jau? Noteikti nākošu, kad mēs pielabosim to nolikumu tikai, lai uzlabotu tās sacensības noteikti. Nevis, lai kaut ko ierobežot, vai kaut ko atkal tur. Nu, kaut kādos grožos mēs neliksim visu to. Galvenais, lai viņi ir vairāk to mazie, un galvenais, lai viņiem būtu, kur braukt. Tas ir galvenais uzdevums. Un trešo vietu šogad mums ir izcīnījis Ēriks Mitrievs. Apsēsti. Trešā vieta ir kur? Tā, otrā vieta mums sezonā ir Elizabete Drīkstē. Kad ātrākais mums ir bijis Ilja Ivanovs. No klubu kā vienmēr labākais attēls šo sezonu. Trīs ātrākie no mazajiem. Runājot par nākšā gadu, tiešām tad uzreiz piezīmēšu par rūķīšiem neticamā veidā, varbūt arī tomēr ticamā, tas ir viss aizgājis, un nākošā gadu, es domāju, kad mēs sadalīsim, varbūt pēc vecām grupām, tad būs lielākas iespējas bērniem izpausties un cīnīties arī par šīm nelielajām, bet tomēr balvām. Tad klasa ir atvērta arī tehniski diezgan daudz, mēs redzējam šogad jau elektromotociklus, jā, tā kā varbūt arī nākošu gadu vēl parādās, tā kā viss iespējas ir izpausties, un nu, tie, kas nākotnē, nav teicis, visiem jābūt obligāti ir braucējiem, bet mācēt braukt, saprast, kas tas ir, es domāju, neatsveru. Nākošu gadu gaidām vairāk. Tātad, un turpinam ar mopēdu klasēm, tātad 45 sezonas kopvērtējumā trešo vietu Kalvis Makaris. Tā, otrā vieta Amūrs Šurkins. Un pirmā vieta Jānim Mūrniekam. Un, protams, labākais attēls no šīs sezonas. Sveicu. Tā, un divātrumnieku klasē trešā vieta mums šogad ir Vadimam Kirčenko. Otrā vietā Elmāram Klintsonam. Un pirmā vieta mums ir Andrim Aļābjom.
Mopēd sporta klasē, trešā vieta Karalds Floriņš. Tā, otrā vieta Joranam Klintsonam. Pirmā vieta šogad mums ir Antonam Macukam. Jaunie netiek klausies, netiek nemaz. Par zelta mopēdu arī vēl runājot, jā, vēl nedaudz pieskaršos arī burtiski pāris dienas atpakaļ palasīt presi un tad arī minēja tādu izlasītātu frāzi, ka lielu postu nodarīs atjaunoties zelta mopēdu, jo tiekot iznīcināti mopēdi šobrīd Latvijā. Nu, es jau teiktu, ka tas tā noteikti nav. Viennozīmīgi, tad šis zelts mopēds ir tāds, tieši tāds pats, kāds viņš bija Aleksandra Brieža laikos. Šos laikus vēl daži noteikti ļoti labi atcerās. Arī es, un es tikai varu pateikt, ka tieši tāds viņš arī bija. Tad tika izmantots viss iespējamais, viss pieejamais, tātad šis potenciāls, kāds ir, es teiktu, latviešu amatniecībai, un tad tiek vīlēt un taisīt šie mopēdi, un es domāju, ka tas nāk tikai par labu, tā kā nu, zelta mopēds joprojām vēl turpinās, un kamēr mums vēl būs ar ko braukt un ko skrūvēt, tikai viņš arī būs. Man liekas, ka mopēdi tikai tie, kas ir saglabājušies, viņi ir dabūjuši to otru dzīvību, atjauno, pārkrāso, savēt kārtībā. Un es ceru, ka tas notiek arī ar retro motocikliem. Nu, tiem, protams, vairāk to laiku vajag veldīt. Tas tik ātri nenotiek, bet, nu, es domāju, ka viņu ar laiku tikai paliks vairāk. Mazāk jau diez vai. Taisnība. Paldies. Tā, pāriesim tātad pie šiem motocikliem. Kaspars tikko pieminēja arī pie motocikliem pāriesim. Tā, un retro motocikliem 350 klasē, trešā vieta mums ir Valdim Veinbergam. Es domāju, kad atnāks vienam kolēģis, ja? Jā, lai bildi mums mazies. Jā, viņam jau arī jānāk ir, jā. Viņu šodien aizstāst cits kolēģis. Galvenais ir kādam jāpēc. Nāk, lai mums nevajadzētu jāatdod atkal kādam atkal. Varim Veinbergam otrā vieta. Nebūs, jā. Un pirmā vieta ģirtam draugam. Tā saka, reku labākās attēlis. Jā, bet tur reku līdz atsim būs kaut. Un 500 klasē, trešā vieta mums šodien Māris Līgs. Otrā vieta Aigars Andersons. Man patīk Aigar pieeja braukšanai, jo tātad gluži kā vecos labos laikos, tad atbrauc noskrūvē vienkārši lukturs, pieliek numuru, nobrauc sacīgs, atliek atpakaļ un brauc mājā. Kā viss kārtīgi lai. Un pirmā vieta Mārtiem Kāze šogad. Labāk.
braukt mājās. Viņam vajadzētu uz klasēru uztaisīt, ka viņi var atbraukt. Nobeigsim ar standartu skūteriem. Nebeigsim, bet sāksim ar skūteristiem. Tātad trešā vieta mums Didzis Blūms šogad ir. Jā, viņi bija arī daudz. Skūteriem mums ir Latvijas čempionāta ieskaita, bet arī medaļas. Otrā vieta Kalvi Makari. Un pirmā vieta mums šogad ir Igaunim, Marekam, Hendrikam, Lanela. Tad ātrākie 50 standarta klases braucēji. Starptautisks sastāvs. Cerēsim, ka tā būs arī nākurgad. Nebūs tās nācītas vietas sekcijas. Tā, kas tur mums ir 70 sports, jā. Jā, šitie arī. Tā, un tālāk turpinām ar čempionātu skūteriem 70 sporta klasē, trešā vieta Kārlim Jakīmu. Tā, otrā vieta mums ir Ans Parik. Un pirmā vieta mums ir Dmitrijs Macūks. Diploms. Labākais attēls. Un arī klausies. Ātrākie septiņi sporta klasē. Ātrākie braucēji un trešo vietu sezonā mums izcīna Dans Ragels. Varbūt kāds atnāk no... Nodosiet viņam vismaz, ja? Medāli. Tātad otrā vieta mums ir ceļā ar vasaras riepām. Erviņš Štims. Nu, 10 minūtes un varēs uztaisīt īsto bildi arī. Es tā ceru, ja? Un Latvijas čempionu skūteriem šogad izcīna Toms Dreimans. Un
ātrākais šajā klasē, ātrākais, tad varbūt arī viesīšu nelielu skaidrību. Tad, pēc punktiem skatoties, protams, mēs redzam rezultātos Ervins Smolkevičs, bet arī tātad šīs tehnikas atšķirības arī lika šo vietu sadalību redzēt tādu, kāds viņš ir, bet arī Ervins nobraukdams visu sezonu. Sezonu godalgotās vietās, protams, arī saņem balvu kā ātrākais Latvijas braucējs šajā sporta racing klasē. Un gan nav pats, bet tā un pēdējie kausi. Atlikuši lielākie kausi, tātad komanda ieskaita, zelta mopēta komanda ieskaita un trešā vieta BBA klubam. Tā, otrā vieta ir JTC. Un lielākais kauss, es skatos, gan nepaliks Rīgā, bet dosies tālā ceļā, jaunība. Divas pateicības, es atvainos, jā, vēl ir palikuši divas pateicības, šodienas balvu tātad klāstā, balvu tiešām tikai pasaules čempionātā tēdumē. Es no sevis gribētu, no sevis atzīmēt arī tātad gan Antona Macu, gan Kaspara Briņas ieguldījumu šīs sezonas gaitā, tātad paldies viņiem un mēram, kad arī nākošu. Tātad mums ir atnācis viens ar vasaras riepam braucošais. Es vēlētos 70 racing zēnus vēlreiz, lai ir vismaz īstās bildes. Jā, jūs arī. Danda bieda arī. Kepo, no zēnās. Nāc, te. Jā, paņemēt savus balzi, lai ir īstās dīles. Tev ir otrā, ne? Šitā? Dan. Viņš ir Dan, viņš aizvieto Dan. Viņš sponsor, viņš ir Ellie sponsor. Jā, jā. Var to laikam oficiālā apbalvošanas daļa ir beigusies iešām. Ir daži galdi, kuros ir kausts. Daudzā, ne, vēl nav beigusies. Vēl balvas no atbalstītājiem. Tad vēl gaidām. Dažiem zēriem, šonedēļ bija dzimšanas diena. Tas ir manam dēlam, kurš jūs visus šogad ir vilcis, vazājis, es nezinu, visu darījis. Un es viņam gribu novēlēt labu veselību, lai jūsu pulks ar vienu pieaugtu katru gadu, kā ir audzis visus šos gadus. Cik? 23, man liekas, 25.
Es viņu ievilku šajā vietā un tā viņš līdzīja vēl kādā. Vēl tiet veķinos arī savus dēlus, meitas un nezinu, ķošķus un visu pārējo. Ķošķus. Lai ir lielāks pulks. Tomēr es skatos, šī telpa katru gadu paliek mazāk un mazāk priekš mums. Varbūt, ka mēs kādreiz varam kaut kādu, nu, kur jau lielāks zāles? Skolas aktu zālē. Skolas aktu zālē. Jā, vēl lielāk. Sports pilnu mēs. Arēnā, arēnā. Arēnā, rīk, uzrīkot. Mazmoto, racing, tēmas un visu šo... Atbalstītāju. Es redzu, nu visu. Lai būtu mūsu pūles divkāršojies, trīskāršojies, četrkāršojies. Un lai nepazūstu, lai nepazūstu šī lieta no šīs pasaules. Vēl tie tos esot krāgus ārā no gultām, no šķūnišiem, no sienkaudzēm, kur viņi nu ir vēl paslēpušies. Un cenšieties turpināt šo lietu. Un jaunie veci aizies, jaunie nāks vietā. Lai jums viss jau labas. Galvas pilns. Ja vairāk vēl nav vēl kāda atbalstītāja, nezinām, tad tiešām šī patīkamākā daļa beigsies, varam pāriet pie otras patīkamākās, varam kaut ko pabaudīt, līdz cikiem mēs te varam būt sap citu. Kādas stundas četras varam šeit būt, tātad. Un paldies visiem par sezonu. Līdz septiņiem. Un tie, ka mēs nākšajā sezonā, protams, maijā pirmās sacīkst, tad pirmais vai ceturtais mēs jau nezinām, bet tad maijā būs pirmais posms, protams, biķirniekos. Un sekojam visam, kas notiek pa ziemu, galvenais taisam vai būt ar ko braukt. Paldies!